Daudziem lauku iedzīvotājiem sabiedriskais transports ir vienīgā iespēja, kā nokļūt uz darbu, skolu vai ārstniecības iestādi, jo ne visi var atļauties uzturēt personīgo automašīnu. Tomēr te ik pavasari pasažieru pārvadātājiem nākas cīnīties, lai pasūtītājs norēķinātos par veiktajiem pārvadājumiem reģionos. Arī šogad transporta uzņēmumi Vidzemē par aizvadītajā gadā sniegtiem pakalpojumiem joprojām nav saņēmuši aptuveni 900 000 latu. Lūdzu. Autobuss Valmiera, Jaunvāle, Brenguļa Valmiera ir viens no retajiem reisiem, kas iegriežas aptuveni 12 km attālajā Cēmpu ciematā. Šajā maršrutā autobusi kursē pārsvarā tikai mācību gadu laikā. Pārējos mēnešos cilvēkiem jāmeklē citas iespējas, kā nokļūt uz darbu un pēc tam mājās. Sen mainījies, kad vakarā noņema autobusu. Es teiktu, ka maz autobusu. Nopietni mainīt uz visi cempēnieši staigā vai ar kājām, vai ar stopiem. Mokamies. Man nesanāk braukāt ar mašīnu, jo nevar atbraukt. Jāstrādā tēvam un tā. Tā kā galvenais, lai uz skolu tiktu, vai ne? Protams, galvenais uz skolu tiktu. Pasažieru skaits gan šajā reisā ir diezgan neliels, un brīžiem autobusā esam vienīgie braucēji. Šoferīts jau iegaumējis, kurā pieturā katrs pasažieris iekāpj, bet kur izkāpj. Tie cilvēki ir mazi, bet tiem, kas brauc, viņu vajag to autobusu. Pasažieru pārvadājumu uzņēmumā VTO Valmiera vērtē ar līdzīgu situāciju, kad pasūtītājs aizvien nav norēķinājies par veiktajiem pārvadājumiem, nāks saskarties ik pavasari. Par pērnu paveikto uzņēmums aizvien nav saņēmis 100 000 latu. Gada beigās kaut kā caur Saeimu, caur budžeta grozījumiem tie piebalsos klāt. Šogad esmu dzirdējis, ka finanšu ministrs neplāno budžeta grozījumus, bet īstenībā šai lietai vajadzētu finansējumu rast, jo nevar pārvadātāji braukt, kā jūs teicat, pa velti, tāpat jāmaksā darba algas, jāpērk degviela. Pēdējā pasažieru pārvadātāju asociācijas valdes sēdē dalībnieki lēmuši, problēma jārisina valdības līmenī un pie sarunu galda jāsēž satiksmes ministrijas un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvjiem. Tā atbildība faktiski šobrīd būtu jāuzņemās pašām premjeram, Dombrovskungam, un tādēļ arī asociācija lēma, ka sūtīs tādu vispār aprakstošu un situācijas paskaidrojušu vēstuli premjerministram. Jo viņa pienākumos būtu arī sēdināšos ministrus pie viena galda, jo tā izšķiršanās ir metodika it kā ir satiksmes ministrijas, tai pašā laikā nav tā, ka būtu reģionālai. Viņi paģēra, lai maksā pašvaldības, tas, es domāju, nav iespējams. Ja situācija netiks atrisināta vairākiem pārvadātājiem, tostarp arī Vidzemē, pēc 1. aprīļa var nākties vēl vairāk samazināt reisu skaitu vietējās nozīmes maršrutos.